Trīs Latvijas skolu 12. Klašu audzēkņiem 13. martā noritējušo angļu valodas eksāmenu nāksies kārtot vēlreiz. Kā skaidro Valsts izglītības satura centrs Skaistkalnes vidusskolā, kur eksāmenu kārtoja 10 šīs skolas, kā arī 8 Vallis vidusskolas skolēni un 19 Madonas vakara un neklātienas vidusskolas audzēkņiem, izglītības iestāžu vadības neuzmanības dēļ netika izsniegti domrakstu temati, kā rezultātā tie rakstīti pēc pašu izvēlētām tēmām, konkrētajā eksāmena daļā saņemot 0 punktu. Tas skumjākais tajā visā ir, ka tieši izglītojumi ir tie, kas šajā situācijā varbūt ir, varētu apzīmēt varbūt arī cietuši, jo viņiem nebija šī iespēja eksāmenā šīs te savas zināšanas parādīt un sniegt, kā to paredz tātad kārtība. Kļūda daļai tiek skaidrot ar šogad ieviestajām izmaiņām, kas paredz tieši pirms eksāmena, lai uplādē domrakstu tematus, lai novērstu iepriekšējos gados pieļauto informācijas noplūdi. Konkrētajā skolā šīs izmaiņas netika pamanītas. Lēmums par šīm izmaiņām nav noteikti pēkšņi, tas nav pieņemts pirms eksāmeniem. Par to mēs runājam jau kopš šī mācību gada sākuma, kā arī semināros esam informējuši izglītības pārvaldes, kurām tālāk tika lūgts nodot informāciju tālāk skolu direktoriem. Tā kā, jā, viņiem vajadzēja būt informētiem. Kā skaidro Madonas noda pašvaldībā, konstatējot pieļautās kļūdas, nekavējoties meklēts risinājums, pirmkārt domājot par izglītojamajiem. Saziņā ar Valsts izglītības satura centru šobrīd ir no bērniem saņemti iesniegumi par to, ka viņi piekrīt un izvēlās kārtot papildtermiņā rakstisko daļu. Un no savas puses pašvaldība arī darīs visu iespējamo, lai šie bērni konkrētajā datumā tiktu arī nogādāti Rīgā šīs rakstiskās daļas nokārtošanai. To apstiprina arī Valsts izglītības satura centra darbinieki. Saņemot informāciju no šo divu skolu vadības, tad arī pieņēmām lēmumu uzreiz izvietojām procedūras komisiju, un šī komisija arī tiešām, lai skolēni neciestu, pēc iespējas ātrāk mēģinās pieņemt kaut kādu saprātīgu lēmumu, lai tiktu apmierināts visi interesētās puses. Un jā, viens no iespējamiem risinājumiem šobrīd ir, ka šie skolēni varētu braukt uz Rīgu un kārtot 13. jūnijā, kas ir papildu termiņā noteikts jau datums šo trešo eksāmenu daļu. Diemžēl saruna ar Madonas vakara un neklātienas vidusskolas direktori notiek telefoniski, jo jau pirms eksāmena dienas traumas dēļ viņai bija veselības problēmas, kas iespējams vainojumas pie pieļautās kļūdas, taču savu vainu direktore nenoliedz, atvainojoties ikvienam par radušo situāciju. Es varu to komentēt kā ļoti nepatīkamu pārpratumu, kā manu neizdarīto varbūt līdz galam kontroli. Es ceru, ka viss notiks labi, viss beigsies labi, jo es atvainojos visiem skolēniem. Skolēni pieņēma, skolēni izturējas ar sapratni. Pretenziju nebija nevienam tādu, ļoti nopietnu, ļoti vargu tādu pret mani. To apliecina arī paši skolēni, pozitīvi atsaucoties par skolas ikdienas darbu ar sapratni vērtējot notikušo. Protams, sākumā bijām tā kā šokēti par to visu, ne tikai es, bet arī klases biedrenes, bet beigās, ka jau sākām arī par to runāt un visu, cilvēkiem gadās, mēs visi esam cilvēki un cilvēki kļūdās, bet, vismaz ir, esmu priecīga arī par to, ka pat ir iespēja, ka mums pagarināja to eksāmenu un ka mums būs iespēja braukt uz to Rīgu un pārlika, nebūs tā, ka mums viņu vispār nepieņems. Mēs vienmēr esam cilvēki un ejam pretī visam tam, kas ir noticis un nav tik trak mums. Līdzīgu viedokli par notikušo pauž arī citi aptaujātie skolēni, kuri dažādu apsvērumu dēļ no intervijas atteicās. Jāpiebilst, ka līdzīga kārtība proti, ka domrakstu temati ielādējumi pirms rakstu daļas kārtošanas noteikti arī latviešu valodas un vēstures eksāmenā.